Re! Viss ēters ir te! Tieši pēc divām nedēļām valdībā plānota šī gada valsts budžeta apstiprināšana. Un drīz pēc tam tas arī tiks iesniegts Saeimā, vērtēšanai komisijās un galīgajai pieņemšanai. Pagaidām vēl nozaru pieprasījumus vērtēs Finanšu ministrija. Nemazāk svarīgs temats, turpinoties Krievijas sāktajam karam Ukrainā, ir valsts drošības stiprināšana, tai skaitā arī veicinot enerģetisko neatkarību un sadarbību ar Baltijas kaimiņiem. Lai pārrunātu dažādas aktuālas jautājumas valsts dzīvē, uz interviju šorīt mēs esam aicinājuši Saeimas priekšsēdētāju Edvardu Smiltēnu. Labrīt! Sveicināti, labrīt! 9. februāris ir diena, kad plānos, kad finanšu ministrs uz Saeimu dosies ar portfeli Saeimu, tātad šī gada valsts budžeta projektu, bet šodien finanšu ministri apkopos ministriju pieprasījumus. Daudz mēs esam runājuši par budžeta prioritātēm bez šaubām, bet pēc jūsu domām, vai valsts attīstībai un, nu, kā teiksim, drošībai vislabāko līdzsvaru tajās ir izdevies rast, jo ļoti daudz to pieprasījumu no visām pusēm bija. Skaidrs, ka tā fiskālā telpa nav liela, tie ir aptuveni 200 miljoni eiro, nedaudz vairāk. Un tajā ir jāietilpina iekšā gan tās akūtās vajadzības, kas šobrīd ir veselībā, gan runājot par onkoloģiju, gan runājot par mediķa algām, kas ir ļoti, ļoti izteikta problēma un ik pa laikam uzceļās arī dažādi sabiedrībā uzmanības vērti jautājumi. Līdz ar to pirmā prioritāte tomēr ir un paliek mūsu aizsardzība un drošība. Mēs saprotam, ka eskalācija Ukrainā tikai ir gaidām. Arī man, atgriežoties no Ukrainas, runājot Zelenski un premjeru un spīkeru un citiem, ir skaidrs, ka viņi gatavojās sliktākai. Tātad sliktākais vēl tikai iespējams būs priekšā. Tāpēc mūsu tāda nesalaužama aizsardzības un drošības arhitektūras izveide ir absolūtā prioritāte. Tas nozīmē aizsardzības ministrijas blokā, pretgaisa aizsardzība, detaļās es tur neiešu. Un otra sadaļa mums ir iekšējā drošība, tātad policista algas, mūsu vugdu stiprināšana, mūsu dienestu reaģēt spējas, civilā aizsardzība, kas ir ļoti svarīga un tas pierādās, tas glābi ārkārtīgi daudz cilvēku dzīvības Ukrainā. Tātad šis bloks ir ārkārtīgi nozīmīgs un svarīgs. Tāpat arī izglītībā zinātne un arī pedagoga algas. Ja? Tas ir tas, uz ko ir likts fokus šajā nākamā šī gada jau budžetā. Šogad mēs izņēmām kārtā, šogad pieņemam. Jā, jūs pieminējāt veselības nozari, tad jāteic, ka progresīvie rosina veselības aprūpē valsts budžetā atvēlēt 5% no iekšzemes koprodukta, sākot ar 2025. Gadu. Vai jūs saredzat to kā tādu kopīgu motīvu jūsu partijai? Mēs ejam citu ceļu. Protams, ka mēs esam uzņēmušies, apvienotais saraksts ir uzņēmies smagāko no ministrijām, veselības ministrija. Mēs ejam no otras puses, mēs skatāmies, kur tā naudiņa tiešām būtu nepieciešama. Tātad tās ir mediķa algas, tā ir onkoloģija, tur ir vēl vairāk pasākumu, par kuriem mēs šobrīd cīnāmies. Es teiktu, ka vajadzētu arī šo te trešo cilvēku ģimenes ārsts praksēs, jo jāsāk veselības aprūpes būvēt ir no šīs te primārās veselības aprūpes, lai cilvēkiem ir pieeja un lai tiešām būtu kāds, kas ar viņiem strādā šo problēmu jau saknē risinē. Tātad šeit vēl par to pēdējo diskusijas notiek. Bet skaidrs, ka mēs virzamies jau tuvāk šeit robežai, kad būtu tie 5%. Jūs pieminējat arī civilo aizsardzību valsts drošības arhitektūras kontekstā. Kā ir pašlaik ar tām organizatoriskajām vai koordinācijas lietām, cik tas ir sakārtoti un kas tur vēl būtu jādara. Līdzās tam, protams, ka jāpalielina finansējums, kas ir viens no tādiem elementiem, kas ir nepieciešams gan atalgojumam, gan tehnoloģiski, bet vienkārši pieminot to, ka gan Romalds Ražuks, gan Ojārs Rubens šeit pie mums viesojoties barikāžu aizstāvju atceres dienā 20. Janvārī, abi divi, var teikt, vienā balsī uzsvēra savas bažas, ka nu, pašlaik tā apziņošanas sistēma, kas savulaik pirms 32 gadiem bija ļoti rūpīgi ik stundai gatavojoties izstrādāt, nu tādas īsti nesot, un tas viņš dar bažīgs. Un situācija pilnīgi cita, jo tad nebija ne dronu, ne... Šeit ļoti aktīvi strādā pie šī jautājuma iekšlietu ministrs Māris Kučinskis un arī jo sevišķi arī parlamentārais sekretārs Igors Rajevs, kurš tieši ar šiem jautājumiem nodarbojās. Bet es teiktu tā, nav jāizgudro divritenis no jauna. Ukrainas pieredze mums sniedz izcils zināšanas par to, kas strādā un kas nestrādā kara laikā, un kas patiešām aizsargā cilvēks un kas nē. Es ar Kijevas mēru un vicemēru, gan ar Vitāliju Kličko, gan ar Petro Leniču, mēs te vienā vakarā sēdējām un mēs novienojāmies par to, ka Kijeva ir gatava izcilāko sistēmu, kas šobrīd pastāv. Es pat teiktu vienu izcilākajiem pasaulē, Kijeva Digital, kas ir
civilās aizsardzības sistēma jau telefonā ar aplikācijām, kas starp citu strādā, pat tad viņi ir izveidojuši sistēmu. Kijevā nebija elektrības, tā kā mēs bijām, jo tur bija trāpījums. Un sistēma strādā. Un viņi brīdina arī par raķešu tuvošanos un norāda vietas, uz kurien braukt un tā tālāk. Viņi būtu gatavi šo sistēmu iespējams pat uzdāvināt Latvijai. Ja, tas ir augsts vērtējums mūsu ieguldījumam Ukrainā. Cilvēki ziedoma palīdz, mēs to daram nepārtraukti. Tiešām Ukraina to ļoti novērtē un šobrīd par to arī varētu notikt sarunas. Kad tas varētu notikt? Šobrīd par to notiek sarunas. Iesim soli pa solim, skatīsimies. Katrā ziņā šī sistēma ir uzvarējusi arī Smart City konkursā un ieguvusi pirmo vietu. Kā izcils risinājums, es domāju, ka nevajadzētu ieguldīt entos miljonus projektēšanās un tā tālāk. Ir sistēmas, kuras jau šodien strādā, kuras vienkārši būtu jāpaņem. Citi to ir gatavi pirkt pa milz līdzekļiem. Saprotu, ka sarunas notiek, bet tā paspekulējot nākamgad, mums varētu būt šāda sistēma? Šobrīd mēs strādājam tā, lai tas notika pēc iespējas ātrāk. Un jā, nu jāteic, runājot par budžetu, protams, tradicionāli ļoti daudz uzmanības pievērš tā dēvētā deputātu kvotu dalīšana. Kā tad būs šogad? Kā jau es izteicies pagājušajā nedēļā televīzijā, apvienotais saraksts tiešām uzstājas to, lai veidojot šo budžetu nebūtu šīs deputātu kvotas. Ja ir kādas naudas, kuras ir iespējams pārdalīt, tad tam jāiet cauri centralizēt, izvērtējot prioritātes un saprotot, kur vairāk ir nepieciešama vēl papildus ieguldījumi. Pie tā arī mēs centīsimies pieturēties un turēt arī mūsu koalīcijas partneri. Partneri ir uz vienas nots par šo jautājumu? Sarunas jau tikai tagad sākās. Ja bez kvotām, tad mēs varam tādu aktīvu deputātu iesaistīt caur parlamentāro mehānismu un klasisko arī sagaidīt. Tā gan ir cita lieta. Parlamenta deputāti tomēr ir no tautas vēlēt. Viņiem ir tiesības izvērtēt budžetu, sniegt priekšlikumus. Protams, ja viņi iesnieguši priekšlikumus, kas ir ar fiskālu ietekmi, arī avoci būtu jānorāda. Bet parlamentā aktīvas diskusijas par budžetu notiks veselu mēnešu garumā no 9. Tātad februāra līdz 9. martam, kad plānots arī pieņemt budžetu galīgajā lasīmā. Un nu, es ceru, ka deputāti tiešām parādīs savu veiktspēju. Runājot par drošību, tā ir ne tikai ārēja un iekšējā drošība, tā ir arī enerģētiskā drošība. Un pēdējā laikā arī daudz tiek runāts par Latvijas nodrošinājumu ar elektroenerģiju. Mēs joprojām esam šajā vienotajā tīklā ar Krieviju, Baltkrieviju. Desinhronizācija ir tas, kas mums ir nepieciešams. Kāda pat laba ir situācija sarunās ar mūsu partneriem, partnervalstīm? Nu, te jāsaprot ir skaidri. Nu, viss ir melnbalts. Krievija atrodas kara stāvoklī ar Ukrainu, veic šo agresiju pret Ukrainu. Krievija faktiski militarizējās. Viņi militarizē visu, ko var militarizēt. Tā skaitā arī kā militārus instruments var izmantot kā sviras šādu te to sinhronizācijas saslēgumu un tā tālāk. Es pat taisno no Ukrainas, nevis braucu mājās uz Latviju, bet izbraucot no Ļvovas, uzreiz pat taisno devos uz Varšavu, kur mēs bijām vienojušies tad Polijas spīkere Elžbeta Viteka, Polijas parlamenta spīkere, tāpat arī Viktorija Čmīlīte un Jurij Ratas, tad Baltijas valsts spīkere un Polijas spīkere tikšanās. Mēs izveidojam formātu 3+1, kas arī turpmāk regulāri strādās, un mēs veselu darbības programmu salikām, konkrētas darbas, pie kuriem mēs strādāsim. Un es pieteicu tēmu, kas Latvijai ir ārkārtīgi svarīga visai Baltijai. Tas ir desinkronizācija no Krievijas tīkliem. Mums jābūt absolūti neatkarīgiem un spējīgiem pašiem nodrošināt savu tīklu stabilitāti un elektrības piegādes. Atslēga slēpjās tieši uz robežas starp Poliju un Lietuvu. Un Polijas spīkere Elžbeta Viteka tiešām šo jautājumu iekļauja dienas kārtībā. Un šobrīd es arī vakardien koalīcijā ar kolēģiem pārunāju. Šis jautājums ir strauji virzāms uz priekšu jau citos politiskajos līmeņos. Un šādam projektam noteikti vajadzētu realizēties. Tam pat ir Eiropas fonda naudas paredzētas Polijai.
Tur vienkārši nu, jāveic ir padziļinātas sarunas un jāpanāk to, ka tas tiek izbūvēts pēc iespējas īsākā laikā. Nu, jārogās tiešām, lai šis laiks kļūst gan īss, jo laika var arī nebūt daudz tajā brīdī, ja kādas soļi tiek spērti no Krievijas puses. Vēl viens jautājums. Vakar mēs plašāk stāstījām par deputātes Glorijas Grevcovas noniecinošiem izteikumiem saistībā ar okupācijas muzeja darbu. Faktiski ar okupācijas faktiem. Vēlāk viņi kad attieksmi vajadzēja precizēt, tad skaidrojošu papildu video arī izvietoja frakcijas iespaidā, cik var saprast. Zināms arī, ka ir prokuratūrā notikusi vēršanās no deputāta puses arī ētikas komisijā. Cik stingru rīcību jūs sagaidāt šo gadījumu caurlūkojot un tieši tādā deputāta ētiskas rīcības kontekstā? Jāteic, attiecīgā partija un attiecīgā deputāta darbojās ļoti atklāti un redzami. Man, godīgi sakot, netik daudz satrauc viņi, kā varbūt citi daži, kas to dara slēptākā formā. Un Ukrainas pieredze arī to liecina, kad ir daudz citi spēlētāji, kas daudz viltīgāk to dara. Viņi ir atklātāki. Bet jāņem vērā to, ka drošības institūcijas, tiesības sargājušās institūcijas rūpīgi strādā. Mums šobrīd kontekstā ar konkrēto deputāti, tātad viņi ir izdota šeit tiesvedībai, šobrīd notiek tiesas process, krimināla process ietvaros par iespējumu nepatiesu ziņas sniegšanu deklarācijā un šādā veidā iespējams nekorektā veidā tika iegūts arī deputāta mandāts. Es teiktu tā, ētikas komisija pareizi, mēs šo daram. Iesniegumu prokuratūrā tas ir nepieciešams, un mūsu kolēģi arī rīkojās saimā, un tiesību sargājušās iestādes ļoti rūpīgi seko līdzi, un arī varbūt tie, kas tādus izteikumus nepauž, bet varbūt citādā mērā rīkojās pret Latvijas valsts nacionālām interesēm, viņi mēdz būt arī bieži viesi valsts drošības.